Nu, čau, Gustav, nāc. Čau, prieks tev redzēt. Mūsu šīsdienas viesis ir Gustavs Dreimanis, Hestio uzņēmuma pārdošanas galvenais cilvēks. Hestio ir uzņēmums, kuri piegādā mūsu birojiem Latvijā un Rīgā visu, kas ir nepieciešams priekš birojiem. Un šodien mēs runāsim par šo te brīnišķīgo telpu, kas ir birojs, kas faktiski ir analogs mūsu mājvietā, jo mēs šeit pavadam ļoti daudz stundas. Pasākums saucās 1000 biznesa idejas. Šodien man plāns ir tev, vispār manā sarakstā 5 idejas, tev stādīt priekšā ar biroju saistītām idejām. Ļoti labi. Biroja tehnika, tava tēma. Varbūt kaut ko varēs realizēt, un varbūt arī tev pašam kaut kas ienāks prātā, ko varētu vēl palikt. Jo tā galvenā doma ir izstāstīt tautai kaut kādas idejas, kuras viņi varētu realizēt. Jo man bija iepriekšējais podcasts ar Armandu Broku. Viņš teica, ka Latvijā tikai 5% ir uzņēmēji, vidēji Eiropā un pasaulē 15%. Tā kā viena no tādām mazajām misijām šim te pasākumam ir jaunu ideju Uzrunāta vairāk radīšana. Jā. Un es uzreiz jau ķeršos, vērsim pie ragiem un pirmā ideja. Man personīgi birojas asociējās ar māju, jo patiesībā tā ir tā vieta, kur mēs pavadām faktiski lielāko dienas laiku, un milzīga tēma ir atkritumi. Kā tev šķiet tāda biznesa ideja, kad varbūt jau tāda eksistē? Sensori uz atkritumu tvertnēm vai novietnēm, kuras vienkārši mēra, cik strauji pildās atkritumu kārbas, un arī ar kādu saturu pat varētu būt. Tur būtu jāizdomā, kas tas varētu būt par video novērošanas modeli. Tādā veidā mēs varētu optimizēt atkritumu savākšanu. Tas varbūt būtu saistīts vairāk ar tādiem lieliem birojiem, kur ļoti liels atkritumu apgrozījums ir. Kādas ir tavas pirmās sajūtas par šito ideju? Tā kā mūsu kompānija nodrošina arī telpu uzkopšanu, pirmā sajūta bija ļoti labi. Jo tas, ko es arī redzu tur mūsu birojā ikdienā, tu laiku pa laikam redzi, ka tās tvertnes ir pilnas un viņas nav iznestas. Un skaidrs, ka ja mēs no tādas darbinieku labbūtības skatāmies, tad tas darba devējs vai kompānija, kas sniedz šos pakalpojumus, var nodrošināt to, ka visu laiku viss ir tur stīgā. Tad ideja absolūti, manuprāt, nav peļama. Kur tu redzi riskus kaut kādus šitai idejai? Tehniski droši vien jautājums, kas ir, kā to realizēt tehniski. Tad tur, ja tu gribi sensoru, tad jautājums arī, kurš atbild to? Tā kā darba devējs rūpējas par to, ko parasti lielākā gadījumā darba devējs mazās kompānijās viņi nodarbina apkopēji vai ir kāds, kas rūpējas par to telpu tīrību. Kompānijas, kas ir lielākas, to nodrošina tad telpu uzkopšanas pakalpojums sniedzējs, kas ikdienas uzkopšanu nodrošina. Tad jautājums, tad viņš tā kā būtu atbildīgs, un tad viņam vajadzētu tā kā rūpēties par to, lai tās sekot līdzi tam atkritumu uzpildēji. Tad sensori ir viņa pārvaldībā. Tas nozīmē, ka viņam ir jābūt tehniski kaut kādai iespējai pieslēgties attālināti, sekot līdzi tam, lai tās miskastes pildās. Un tur ir nākamā problēma, ko rodās. Ja tu gribi pieslēgties attālināti, tad tev jāslēdzās klāt klienta tīklam, ko parasti IT kompānijas, IT speciālisti to neļaus. Tā ir kaut kāda tehniska nianse, kas pirmā nāk prātā, kur varētu būt kaut kādas problēmas. Līdzīgi ir ar printeriem. Drukas iekārtām arī ir, tā kā sakot attālināt var, un lai tu sakot attālināti, tad tev ir jāpieslēdzās klienta tīklam. Jūs to darat, jā? Mēs pašreiz ļoti maz gadījumos kaut ko tādu veicam. Bet ir mūsdienu iekārtas, protams, jau, kas ir aprīkotas ar dažādiem risinājumiem, kas ļauj šo nodrošināt arī neslēdzoties klāt klienta tīklam. Bet tad pie printera gadījumā mēs runājam par printeri, kur ir iekārta, kurai ir pavisam cita vērtība, sākot ar 100, beidzot ar 1000. Un tad ir atkrituma tvertne, kur tu tehnoloģiski aprīkot. Protams, ar tādu attālinātu risinājumu būtu sarežģīti. Ja, protams, ir uz vietas kompānijā, kurš par to rūpējas,
tad ideja nav slikta. Vai tur ir baigais tirgus tam? Nezinu. Tas atkal būtu tā, jāpapēta. Tad maziņš pilots jāuztais, kaut vai, nezinu, jānointervē. Tur var iet arī tālāk, piemēram, par atkritumiem, kas ir uz ielām. Ir Tas arī, gan, jā. Siguldā. Tas super inovatīvais elektroniskais pasākums, kur tu ieliec kaut ko, viņš nosver, un tad tev ir jāsamaksā ar to Siguldas karti tikai tik, cik ir tas svars, kas principā ļoti godīgi. Jā. Tad, kad es biju ar savu krustmāti, tur viņi man parādīja šo paraugu demonstrējumu, viena, protams, no 2 iekārtām nestrādāja. Kas viss saistīts ar tehnoloģiskajām lietām. Nē, bet ideja kā tāda, es domāju, kopumā ir izvērtējuma pavisam noteikti. Šī nav viena no nē, ejam tālāk. Mums būtu, tā kā mums kā telpu uzkopšanas pakalpojumu sniedzējiem, tas arī būtu ērti, jo tad mēs spējam, tā kā preventīvi sekot līdz tam, vai klienti telpās tiek nodrošināts viss tas, pa ko viņš maksā. Jā, tieši tā, tīpaši, ja viņiem ir attālinātā darba kaut kādas stundas un dienas, pa kurām, protams, ka viņi neinformē jūs kā telpa apkopšanas uzņēmumu, tad jums vienkārši ir informācija, jūs varat efektivizēties un salīdzinājumi mazāk izdevumi. Jā, jo, ja tur, piemēram, kā telpa uzkopšanas pakalpojums sniedzējs, tur neesi kaut ko iztīrījis vai nomazgājis, noslaucījis kaut kur putekļus kādā telpā no palodzēm. Ir iespēja, ka pamanīs kāds, kurš atbild par to, bet tas darbinieks viņam tur būs lielā mērā vienalga. Tad, ja viņš nevarēs miskastē izmest kaut ko, ja tur ir kalns, tas ir pirmais, ko viņš pamanīs. Tā kā, jā, vēl kaut kādas tādas riski iespējas. Jā, tīri no tādas tehnoloģiskās puses, kā to ieviest praksē, tur, protams, ir jāpasēž un jāpadomā. Es kaut kur biju dzirdējis pāris tādus projektus Latvijā, kur ir vienkārši sensori atkritumu tvertnēm, kas ir vairāk ārējie, un vienkārši sensors maza kārbiņa, nekas tur vispār nav, kas mēra attiecīgi līmeni. Jo liela problēma atkritumiem, kad ir tukšas kastes, tiek vienkārši vestas ārā, vienkārši tāpēc, kad ir līgums un baigi neefektīvi. Visi tērē milzīgas naudas. Vai arī netiek vestas, jo ir līgums. Tev ir pilnas. Arī viss kaut kas, jā, un tas neliels tas kontrolas efektivizācijas mehānisms varētu labi nostrādāt. Bet man ļoti patīk tā ideja, tas pavērsiens par tiem printeriem, jā, par to, ka arī tur patiesībā ļoti daudz dārgāks tas viss pasākums ir, un cik es sapratu, arī jūsu konkurenti Rolling tieši sāka ar to kartridžu uzpildus visām tām lietām. Man liekas, ka tā ir birojas un printeri, kaut kas tur ir ļoti, ļoti savijies vienotā veselumā, varbūt arī uz to var iet. Jā, bet tur es saku, tur tie risinājumi jau šobrīd ir. Vecākiem modeļiem ir nepieciešams slēgties caur tīklu, klientu tīklu, tad uzdienīgākiem jau tur ir citi risinājumi, kas ļauj tad šo nodrošināt. Kas ir normāli absolūta prasība no klienta puses, nevis tur zvanīt, man tagad vajag arhitektu kā birojā, vajag izdrukāt projektu, aiziet nodot. Nav tagad kārtridžu. Tad viņš zvan, rīt atvedīsim. Man nevajag rīt, vajag tagad. Un tad tam pakalpojums sniedzējiem, protams, ir preventīvi jāspēj saprast, hei, te būs problēma. Vedam tagad uzreiz, negaidot. Man patīk tāds pakalpojums, jo es būtu birojā. Man nav jārūpējās, un patiesībā tas varētu būt tā, ka mums sekretārē vai administratīviem cilvēkam, kas par to rūpējās, parasti viņam ir nost šīs funkcijas, jo jūs redzat savā pusē visu, kas būtu preventīvi jānomaina. Jā. Tas būtu vienkārši forši. Beigtos jau droši vien video nošanas kamerām, ka mēs skatāmies, vai jums tur papīrs ir vai nav. Kaut kāda sistēma tur būtu jāizdomā. Labi, tāda viena ideja. Jā, kaut kas tur skan, vai ne? Kaut kas tur forši tāds ir te, jā. Jā, idejiski, tas virziens vispār pēc būtības ne tikai tur sensors atkritumu tvertnē, bet, sensori un informācijas pieejamība par to, kas ir klienta telpās šobrīd pietiekamā daudzumā. Tas ir kaut kas pavisam noteikti, kur būtu vērts to enerģiju ieguldīt. Jo stāsts ir vienkārši. Mums ir
jānodrošina arvien kvalitatīvāks un ērtāks pakalpojums, lai klientam ir tā pievienotā vērtība. Jo viņam nav jādomā par to, vai viņam ir tur izvākta miskaste, vai atvests kārtridžs, vai toaletes papīrs, vai kafija. Un riktīgi labi. Neliels pārtraukums mūsu podkāstā. Jā, mēs šeit runājam par ļoti daudz biznesa idejām, bet tām nebūs nekāda jēga, ja jūs par to nerunāsiet, ja jūs par to nestāstīsiet. Tāpēc uzņēmumi meklē jaunas komunikācijas formas, kas varbūt ir draudzīgākas ar auditoriju, salīdzinot nekā reklāmas. Tāpēc uzņēmumi pašlaik meklē iespējas, kā ar minimālu laika investīciju varētu izveidot profesionālu podkāstu sezonu. Un, lai to izdarītu, ir nepieciešama komanda. Latvijā ir šāda komanda, tas saucās podmedia.lv, tā ir režisoru un žurnālistu komanda, kas veido profesionālus scenārijus priekš podkāstiem, un mēs strādāsim ar jums absolūti individuāli. Mēs nodrošināsim arī visu tehnisko pusi, pielāgosim arī telpas tieši jūsu nozarei nepieciešamiem raidierakstiem. Mūsu mājaslapa ir podmedia.lv, satiekamies uz īsu sarunu, un mēs jums izstāstīsim, kā varētu izskatīties jau jūsu nākošais raidieraksts. Un tagad atpakaļ pie raidījuma. Kā ir vispār tagad šajā tirgu ar visādiem sensoriem? Es vairāk tagad domāju par gaisa kvalitātes sensoriem. Kādi ir, kas vēl ir tajā, kas par tirgu notiek ar šo te kvalitatīvo vides nodrošināšanu? Par gaisa kvalitāti ir tā, ka tur kļuva aktuāli Covid laikā, kad tagad viss tur gaisa attīrīšana, viss un sistēmas un kas. Un mēs ar vienu klientu arī runājam, viņiem tur jauns birojs, viss labi, un attīra gaisu, nav baciņu. Tur dabūt to pretējo efektu. Kamēr tu esi birojā, tikmēr tur ir viss sterils, un tā kā tu izej ārā, tev blakus kāds nošķaudās, un visu tu esi inficējies. Ja? Un tā kā par to tu minēji, kādi gaisa kvalitātes sensori, gaisa tīrība kā tāda, bija aktuāli, ka tagad vajag tur dezinficēt gaisu, vairs ne. Sensori gaisa kvalitātei absolūti normāla ikdiena. Mums ir birojā, jo vairāk birojos es eju, jo vairāk es redzu, mums ir latviešu izstrādāts produkts, tas Aranet 4 laikam. Tāda kastīte varbūt arī es redzējis. Vienkārši noliec uz galdu, jebkura, un viņš mēra to gaisa kvalitāti. Bet, labi, ko tu vari darīt, ja ir slikta kvalitāte? Tu veidini telpas, vai arī regulē ventilāciju. Ja ir normāla ventilācija telpās un iespēja kaut ko tur regulēt, tas tā gaisa kvalitāte pasliktinās, tad tas nozīmē, ka tur ir vajadzīgs kaut kas koriģēt kaut ko, nezinu. Kas tur vēl no tādām neprātīgām idejām ir pasaules ofisu vidē, jo es ļoti zinu daudz lielas korporācijas, kas ļoti rūpējās par saviem darbiniekiem. Smaržas kaut kādas tur laist gaisā, ko viņi vēl tur var? Baigi tur pateikt, ka kaut kas tagad nenormāli neprātīgs ir. Neprātīgi, manuprāt, ir neprātīgi, pārgalvīgi. Drīzāk ir tas, ka mēs esam nonākuši situācijā, ka darba devējs dara absolūti visu, lai darbinieks nāktu uz darbu. Un tad, kad viņš ir darbā, tad viņš būtu absolūti pārlaimīgs un viņam ir viss pietiekami. Mēs runājam pat par to, ka tev ir viss. Tev pat ir alus krāns, tur ir leduskapis ar vīniem, uzkodas tādas, šitādas, svaigi augļi, svaigas piesas sulas. Kad mēs ejam tādā jau bišķiņ tādā, manuprāt, atsevišķās nozarēs nedaudz pārspīlēti tajās darbinieku labotībā. Kurās nozarēs padalies? Mēs runājam par tām nozarēm, kur pietrūkst tas darbspēks. Tās ir visi IT, fintechs, viss šis tehnoloģija virziens. Un tur ir vienkārši tas darbspēka pieprasījums ir liels, to cilvēku nav. Proti, viņi ir, bet maz. Un tad tas darba devējs dara pilnīgi visu, lai viņu kaut kā dabūtu pie sevis. Es dzirdēju tādu kompāniju Zinga, San Francisco, viņi taisīja Facebookiem spēles, bet izauga par gigantisku konglomerātu, tāds Marks Pinkus viņi taisīja. Viņam ir office tāds, kurā bija šefpavāri.
man liekas, kaut kāds 60 šefpavāri, kas veidoja katram individuālos ēdienus, katram darbiniekam. Viņiem pat bija milzīgs leduskapis, kurā iekšā bija pilnīgi svaiga lielopu gaļas un viss kaut kas. Tā kā, kaut kas pilnīgi ārprātīgs. Tas bija tu mačo, jā. Tas ir. Mums ir kompānijas Latvijā arī, kuriem ir pavāri. Viņš tā pavārs, viņš gatavo pusdienas. Bet es gribēju tādā kompānijā strādāt. Nē, ļoti labi. Tad ja tev ir pavārs, tad tas nozīmē, ka tu netērē laiku, tu ēd uz vietas. Darba devējs var rūpēties par to, ko viņš ēd. Veselīgi. Jo, starp citu, arī ļoti aktuāla tēma - darbinieku veselība. Darba vietā. Arvien vairāk kompānijas sāk par to domāt, jo mēs saprotam, ja viņš tur darbinieks tiks nodzīts, viņš būs pārstrādājies. Cilvēka organisms dabiski ir tāds, ka tad, kad viņš ir noguris, viņam gribās rīt vienkārši visu, kas ir neveselīgs. Šokolādes, cukuri, bulciņas, limonādes, tur viss šitais. Kas kaut kādā garākā nogriezienī, protams, to produktīvu darbiniekam samazina visticamāk. Lūk, un mēs arī esam šobrīd sākuši sadarbību ar Latvijas kompāniju. H2O saucās, kas ražo Latvijā iekārtas, kas ir faktiski dzērienu pagatavošana, kas ir ar dabīgu saturu, augļu un augu valsts plus vitaminizēti dzērieni, un tu vari pats visu papildināt. Jā, es mazliet pakomentēšu. Es biju viņu rūpnīcā arī netīšām. Blumenfelds bija šis dibinātājs tam uzņēmumam, un viņam ir tāda neliela balta tāda kastīte, kas izskatās kā, kā mēs varam aprakstīt, kādas 3 biezas grāmatas salikt vienu uz otru šķupiņā, un tur ir tādi... Tur vienkārši tur izvēlēties garšas dažādas, un viņš skaitās ļoti ekoloģiski tīrs dzēriens. Gan kā limonāde garšoja, kas ir blakus kafijas automātam, kas tāda alternatīva ir. Un tas ir latviešu mūsu ražojums. Jā. Malaču. Es varu atzīmēt to, ka riktīgi tas virziens ir foršs. Man riktīgi saskan tas viņu mindsets, kā viņi skatās uz to. Vispār darbinieka pašsajūtu darba vietā, un tas viņa produkts ir tieši virziens tam. Un, tas, ja mēs runājam par kaut kādiem, kas ir tāds wow, nākamais solis, tad šis ir, manuprāt, labi tam, kad ja mēs nonākam kaut kādā posmā, kad darba devējs nodrošina visu, galvenais, lai darbinieks nāks darbu, tad šis ir tā kā virziens, jo ka viņš tā kā nodrošina visu ar kaut kādu pievienoto vērtību, kur tu dabū klāt kaut kādus labumus organismam. Arī nevis tikai tu apmierini tur kaut kādu savu ēstgribu vai nogurumu, bet to arī tas ir tā kvalitatīvi un jāpilnāk. Ar domu, ka tu ej uz darbu un tu darbā kļūsti veselīgāks pēc darba, nevis izmēgts kā citrons. Man ir ļoti labs koncepts, manuprāt. Man liekas, šitā varētu būt otra ideja, ja mēs viņu varētu tagad tā kategorizēt mūsu sarakstiņā, kad tas ir tiešām darbs, kurā tu kļūsti pat uzlabo savu veselību. Un viens no tiem elementiem būtu tas šefpavārs. Es teiktu, tas, man liekas, rītīgi labs servis varētu būt. Bet Latvijā tu saki, kad ir tādi uzņēmumi, ja? Jā, ir kompānijas. Tas pats draugiem grupai ir pavārs. Jā, aiziet pie viņiem būs ciemos ar kādu parunāt. Tur ir Jānis Palkaunieks, viņam patīk. Runāt, es domāju, šis varētu būt ļoti labs viesis. Forši, labi, laižam tālāk. Tad teiksim tā, trešā ideja jau, ja mums tagad otrā radās tāpat mazgāšanas tēma. Man ļoti iedvesmo latviešu uzņēmums Aironis. Zini, ja? To droniem mazgā vēja turbīnas. Kas ir tik fantastisku nišu atradis. Sākumā viņiem vispār nebija domas tās turbīnas mazgāt, bet ar dronu mazgāšanu, ar augsta spiediena visādām mērierīcēm, varbūt arī tikpat labi arī birojiem. Tie var būt logi, kas ir pirmā ideja, bet es domāju, ka ir kaut kādas vēl citas tehniskākas nišas, kur varbūt ir vajadzīga robotizētāka tā mazgāšanas procedūra. Vienkārši mums tepat aiz loga ir Verdes birojas, diezgan augsta celtne. Un, lai tur varētu tos augšējos stāvus, vismaz nosaukumu Verde nomazgāt un tos skaistos logo, tur ar cilvēku palīdzību, tur būtu grūtāk. Starp citu ir veseli, tur ir komandas, kas to nodarbojas, alpīnisti, viņi
Kāp kalnos, viņi arī iet un mazgāšies. Jā. Bet, arī šī ideja nav uzreiz man tā kā šitais kaut kas galīgi garām. Jo arī mēs telpu uzkopšanas biznesā nodrošinām, protams, ģenerālos tīrīšanas darbus un ļoti lielu īpatsvaru no tā sastāda tieši logu mazgāšana. Ja mēs paskatīsimies arī tagad, labi, te nav pārāk netīri logi, bet viss labi redzams. Bet tie paši balkoni. Un tā kā tur balkons izskatās, tā izskatās visi logi pavasarī birojos. Un tas pieprasījums tur ir. Un tad ir divi varianti. Vai nāk cilvēki, kas vienkārši karās ārā pa logu un mēģina tur kaut ko notīrīt. Ir risinājumi, kur var, manuprāt, līdz 4. stāvam ar teleskopiskiem kārtiem var nomazgāt. Bet drons ir kaut kas, kas varētu būt, ja var nomazgāt vēja turbīnu, droši vien logu arī nesliktāk var nomazgāt. Ja mēs tādās tehniskās niansēs, protams, ienirstam, tad jautājums viens ir tur, kur tu var noskalot ar spēcīgu strūklu, tāpat tās stiklam ir vajadzīgs vēl papildus tā tīrīšana. Bet tur atkal ir šitie dažādi tie risinājumi, kas ir tādu sūklu piesūcina, kas braukā. Tad, ja viņš varētu kaut kādā kombinācijā to dronu veikt šo visu, tad protams, tas ir kaut kāds gana labs arī piegājiens, kā šo veikt. Bet kopumā, es piekrītu to, ka nav stāsts tur tikai par biroju logiem. Mums ir virkne vietu, kur mēs nepiekļūstam un kuras vajag mazgāt. Piemēram, ir kaut kāda tāds konkrētāks piemērs? Kaut vai, ja mēs paņemam kāpņu telpas dzīvojamās mājās, kas ir vecā tipa, jo īpaši, kur ir augšā, viņam, vidū ir kāpņu telpa un augšā ir tas cokols milzīgs. Tas gaismas tunelis, kā tur nomazgāt. Tā kā ir ražotnēs virkne vietu, kas ir griezti ir augsti, piemēram, pārtiks ražotnēs, kur prasība ir, tur higienas prasības ir ar kārtu augstākas kā kur citur. Man uzreiz nāk prātā mūsu grauzdētavu, kur arī griezti ir gan augsti un tur jābūt visam ir tīram. Tas jau nav tā, ka tu tur vienreiz notīri un tad viss to arī beidzās. Tāpat tās ražošanas procesā tev rodās kaut kādas nogulsnējumi uz virsmām arī uz griestiem. Griestu mazgāšana, man liekas, super forša tēma. Ir īpaši augstie neaizsniedzamie kaut kās rūpniecības objektos tiešām. Bet es domāju, ne tikai pārtiks, es domāju, tas var būt interesanti arī jebkādā uzņēmumā. Tieši tā kā tas virziens ir arī izvērtējums. Noliktavās taču arī depo, kā viņi mazgā savu griestus depo veikalos. Laiž augšā krānu, kā džeku tur vienkārši aiziet. Tur vēl vajadzētu padomāt, tad vēl, ja mēs runājam par kaut kādām depo, es vienmēr kā viņi veic kaut vai to ikdienas kopšanu tiem plauktiem. Viņam ir tie augstie plaukti, tur arī visu laiku putekļi sēžās, kādam tur tas viss jādara. Vai arī tā preču aprite ir tik liela, ka tur nekad putekļi nenosēžās. Bet, kas visticamāk, tā nav vienmēr. Varbūt tad ir kaut kādi droni, ne tikai kas mazgā, bet slauka arī putekļus kaut kāds sausā tīrīšana. Ar putekļu lupatiņām, Nē, forši, jumti ļoti forši izklausījās, un arī lielās noliktavas, un arī tur tā higienas prasības varētu būt diezgan varētu būt problēma. Un arī privātā sektorā. Es redzēju, uz lauku viensētās mūzika apsūno jumti. Jā. Tu jau ko dari? Tu ņem kārčeri, kāp uz jumtu un dragā. Un lūk, arī privāti personām. Protams, nav tā, ka to dronu varēs tikai juridiskām personām izmantot. Bet tas kaut kur tuvumā tai tēmai arī par pelējumu. Vispār pelējuma tēma baigi aktuāla. Visur, kur ir augsta mitruma, arī biroji droši vien arī. Bet tur ir, man liekas, specifisks, tur bišķiņ sanitārāks un ķimikālāk viss tā iedarbība, ne? Droši vien, jā. Jums tas nav, ja jūs to nedarat? Nē.
Es par tādiem pēlējumiem paigas neesmu dzirdējis no mūsu tā biznesa līnijas vadītāja. Jā. Tur telpā viss apelēs. Tur parasti ir tas, ko mēs vairāk saskaramies, ka vienkārši nav ilgstoši kaut kas tīrīts, kaut kā īpaši ražošanas kaut kādās vietās. Nezinu, cilvēki nāk tur pārģērbjās, tur nav kas kopni. Tad tas nav atkopjams, protams. Jā. Nē, pēlējuma niša ir ļoti izdevīga, tāpēc, ka ļoti izdevīgi marketēt ir pēlējuma niša. Tev ir, tu spied uz fobijām, uz to, kad ir saslimstības paaugstinās, vienkārši bacilis, mikrobs, tu elpo, tavi bērni to elpo, nedodies vēl dzīvnieki vēl paelpos, vēl tur sāks ēst kaut ko. Tur ir, ja Latvijā iegūglē, tad ir kaut kādi 3 uzņēmumi, bet tās mājaslapas ir diezgan vājas, vai arī tas ir kaut kāds papildus vai pakalpojums no lielākiem, tur Clean Air vai kaut kas tam līdzīgs. Bet, ja nonišojās, es pieļauju, ka tu vari kļūt diezgan ātri tāds profesionalizētāks tajā virzienā. Pasaulē ļoti, ļoti augoša industrija, pēlējuma tirgus, ļoti augu strauji. Tur ir labi uzņēmīgi cilvēki, un galvenais atrast to veidu, kā iznīcināt pēlējumu bez ķimikālijām. Tā kā draudzīgais eko variants, es nezinu vispār, tas ir iespējams. Jā, lūk, kaut kas tāds. Forši, labi. Tā bija mums 3. ideja. Tāda futuristiskāka ideja, kur mums tagad ir jau, tagad es neatceros, man jau sajuks kārtas skaitli, bet kaut ko jau tādu mēs redzam arī Tallinā, tepat tās kaimiņos, tad ir piegāde ar pašbraucošiem robotiem vai ar droniem. Cik tālu tu to redzi un vai tavu produktu piegāde būtu realizējama šādā veidā? Tas, ka tā piegāde kā tāda, tā piegādes kvalitāte, kamēr viņa būs saistīta ar fiziskā spēka iesaisti, būs problēma vienmēr, tad to es varu apliecināt. Jā. Kas ir galvenās problēmas? Nav cilvēku vienkārši. Cilvēku nav. Tev vajag kurjeris dabūt? Nav. To cilvēku rotācijas, tas īpatsvars ir, manuprāt, gan liels. Un skaidrs, ka nākamais ir kā šo atrisināt tad bez šofera vai kurjeri iesaistas. Nākamais jautājums Amazonam neaizgāja, manuprāt, tur tas drona piegādes jautājums. Tad, kāpēc lai aizietu? Labi, tas ir kaut kāds laiks ir pagājis, bet tur ir virkne droši vien lietu, kas ir, par kurām man nav zināšana arī. Kā dronu piegāda, kā tas skar gaisa satiksmi, kas notiek ar to jautājumu. Jā, taisnība. Lūk, kas ir ar atbildībām? Tas drons saplīst, nokrīt ar vedu, tur lido ar no pienu un kafiju, iekrīt bērnu dārzā. Kurš atbild? Mēs atbildam vai drona ražotājs atbild? Un tas ir faktiski ar visām tām tehnoloģijām līdzīgi ar vai roboti, kas brauc pa pilsētu. Kāpēc, piemēram, mums nevarētu būt, man kaut kad es runāju arī ar vienu draugu, diskutēju, kāpēc mums nevarētu būt roboti, kas tīri ielas. Kā īrobots var iztīrīt dzīvokli, īrobots var nopļaut zāli, kāpēc mums pa ielu brauc cilvēki? Es vienkārši vienu dienu braucēs ielu tīrītāji, no rīta tu steidzies, viņš ir liels, garām netiec, viņš brauc darba laikā. Pa nakti varētu braukāt robotu un tīrīt ielas. Un tur ir tieši tas pats juridiskais aspekts. Viņš uzbrauks kaut kādam, tur nezinu, bērnam, sunim, kurš atbild. Lūk, ka tur ir, es esmu par to, ka tur būtu jāautomatizē un jārobotizē, jādomā par to, kā šo preču distribūciju nodrošināt bez cilvēku resursu iesaistes. Kā to izdarīt? Es pieļauju, ka tur vēl jāpiet kaut kādam laikam. Ja būtu iespēja sataisīt, ja galīgi pat rako fantazējumu, mazus metro zem pilsētas tieši, kas ir nevis cilvēkiem, bet
preču piegādēja tuneļus. Tad tas varētu būt kaut kas tāds, kas palīdz. Jā, bet jebkurā gadījumā tu jau gaidi līdz durvīm. Tad tu gribi izvilkt savu viedierīci, iet mājaslapā vai aplikācijā, izvēlēties to, ko vajag, sānā 2 reizes noklikšķināt, un pēc 2 stundām tev pie durvīm kāds to pasniedz smaidoši. Jā, nedodies pa logu. Jā, vai arī nosēdina balkonā ar dronu. Lūk. Kā to atrisināt ar tehnoloģiju iesaisti? Šobrīd baigi tādu nespēju tik tālu aizlidot, ja godīgi. Man vairāk ir tā kā, šī ideja man nāk vairāk, kāpēc tas nestrādās un kur ir problēmas. Lūk. Un jautājums, tas, ko es minēju, no Amazon šo gribēju palaist, es neesmu tur, ja godīgi, tur tā baigi iedziļinājies, cik tālu tas viņiem sanāca vai nesanāca. Bet vairāk laikam droši vien tas ir tas sabiedrības drošības jautājums. Tā es teiktu. Droši vien, ka realistiskāk ir šie tiešām ielu mazgāšanas aparāti. Es visur, kur es viņus esmu redzējis, jau funkcionējošus un tiešām viss normāli. Plus vēl arī Ņujorkā ir šis te robots policists, kas lēnām mierīgi tur čunčina un, kā sacīja, kārtības novērotājs, visādām kamerām. Un, protams, ka tur džeki vairs nepīpē tik atklāti kā pirms tam. Lūk, tā kā, labi, tā ir tāda futuristiska varbūt ideja tiešām par tiem droniem. Es to piekrītu, ka tur ir drošības apsvērumi, bet pašlaik Ķīnā viņi mēģina aktīvi tur eksperimentēt un skatīties, kā to var realizēt. Visticamāk jau par šo jautājumu nav jautājums. Vai, bet jautājums ir, kad? Jā. Tā kā, mašīnām ir autopiloti jau šobrīd pieejami. Es no tāda apstākļa, kad ir tavā biznesā ir diezgan liela izmaksa tieši piegāde. Un, ja jābūt ir ātri, vai ne? Visi grib uzreiz to kārtriču un papīru. Un daudz mašīnas. Cik jums ir autoparkā? 12 mašīnas, 12 kurjeri, vai ne? Vai ar močiem jūs arī braucat, vai ar ričukiem? Nē. Jā. Neesam tik zaļi. Mums bija diskusija par to, ka vajadzētu iet to zaļo kursu un veikt piegādes arī ar busiem. Bet tas bija kaut kādi pāris gadu atpakaļ. Tur tehnoloģija. Mēs sapratām, ka vienkārši tās jaudas tur pa maz tiem elektrobusiem. Mums ir diezgan lielas tās transporta vienības. Viņas maksimāli daudz tur jāiekrāj. Tad, lūk, tā kā, un distances arī ir gan lielas uz tāliem Latvijas reģioniem. Lūk, bet īstenībā es sameloju, mums nav 12 būs. 12 mums ir plānā šogad. 11. Okay, ja mēs atrisināsim to, tad distribūcijas izmaksas tad droši vien, ka tur kaut kāds biznesa iespējas vēl varētu attīstīties. Jā, noteikti. Ja tu tagad uzmest to aci ar savu profesionālo skatienu, ko viņi izmanto no biroja tehnikas, ko neizmanto, kur tu vēl redzi, ko varētu optimizēt vai izdarīt, kad tu pārlaidi acis pāri? Izstāst, ka kādi nepilni 20 cilvēki te ir, kafijas automāts pa maz jau. Priekš tādu cilvēku skaitu. Plus jātērē laiks un enerģija tur. Ir kam patīk tur ar tiem radziņiem ņemties. Šitā būtu tava darba vide galvenā. Tas būtu pirmais, kur es tā vērtētu. Mūsdienīgos birojos liek pieslēgtu jau pie ūdens, pie centrāla ūdens pieslēguma liek iekārtas, kas dzesē, karsē, gāzē. Tādas iekārtas ir jau. Filtrēts, kaut kāds ir? Jā, viņš filtrē, tur iet 4 filtri ķēdē, tur absolūti normāli. Dzerams, tīrs ūdens, nejaukt ar osmozi. Kas tas? Osmozi tas ir, kad visu iznīcina, paliek tikai likvīds. Kafijas automāts pirmais. Parasti jau skatās pēc tā darbinieka skaita, lai ir ērti lietot. Vai nav, ka tu tur ar atziņu krāmējies, visu laiku jāmaļ, jātaisā. Tajos automātiskajās iekārtās iebar iekārtā iekšā pupiņas un tev tikai jābar ārā un jāpapildina. Kārstulis jūs arī piegādājat, ja? Jā, mums tur tā kategorija vēl ir jāattīsta pie tā šansējuma. Protams, ka mēs neplānojam konkurēt tur ar biroju apmēbelētājiem profesionāliem, bet tāpat ir virkni daudz mazo kompāniju, kam vajag ikdienā tās lietas. Tad ir nākamais ir salvetes.
dvieļi, papīra, jebkurš papīra izstrādājums, kas ir labierīcībās, tas ir tāda ikdiena. Un to pat pavisam noteikti lieto. Ja kafija vēl ir tā, ka mēs tur neapmaksāsim vai nenodrošināsim, tad tos papīra un ūdeni darba devējs nodrošina. Tā ir super niša, ne? Jo tas ir pilnīgi visos birojos ir vajadzīgs tie spiežamie. Bet kā var tikt, šis ir diezgan jauns projekts, kurā mēs tagad esam, kā var tikt iekšā? Tev jābūt ir kaut kādiem ilgtermiņa līgumiem vai kā notiek tā sadarbība? Domā pie jauna klienta? Jā. Tur ir virkne dažādu to formātu, kā ikdienā tiek strādāts. Tur ir pirmais ir, piemēram, ir kompānijas strādā, būvē jaunu biroju, tad viņš caur to attīstītāju tagad tiek pie tiem spēlētājiem, kas nāks iekšā tādās jaunajās biroja telpās. Parasti jau tās ir kompānijas, kas jau kaut kur ir. Tas nav tā, ka ļoti reti ir, kad atver jaunu biroju, tad tikai jaunas kompānijas. Visi no Eiropas sabrauc uztaisīja šeit birojas. Lūk, tā kā pamatā jau tas lēmumu pieņēmējs ir tas, ar ko ir jāstrādā. Un tas ir vai nu tur ir administrators vai lielākais kompānijās ir tur iepiecējs vai saimniecības vadītājs vai, teiksim, šādos uzņēmumos visticamāk ir vai nu tur īpašnieks vai kāds tur ir uzlikts vienkārši par atbildīgo. Bet ja ir attīstītāji, tad viņš uzreiz noklātu pilnīgi visas telpas, kas būtu jaunajā projektā. Viņš iedotu kontaktus ar kompānijām, kas tur ir parakstījuši līgumu, ja viņš iedotu. Jo tikpat labi viņš nedod. Kā līgumā viņam jau ir tur parakstīts, kad viņš nevar tā kā dalīties ar to informāciju. Taisnība. Lūk, tā kā vislabākais veids, protams, ir strādāt patiešo tām kompānijām. Darīt visu, lai vismaz, ja mēs netieši strādājam, bet tad mēs vismaz komunicējam tajā publiskā telpā ar to, tad, ja atver kāds jaunu biroju, viņš zina, lai viņam top of mind viņam jābūt. Tirgus valdnieks var piegādāt visas tās preces un pakalpojumus. Tā. Cik jums ir pārdošanas speciālisti? Ja mēs skaitām kopā arī tos, kas tos projektus virza, 19. 19, kas ir visu laiku ar telefonu. Tur mums dalās. Mums ir klienta servis, tie ir telefoni, tad ir pārdošanas komanda, kas strādā ar klientu portfeļiem, plus vēl mums ir projektu vadītāji, kas slēdzās klāt tieši uz projektiem. Pārdevējs atbrauc uz šādu biroju, tā, tev vajag ūdeni, tev vajag kafiju, to viņš aizbrauc uz biroju un atdod to projektu uz izstrādi projektu vadītājiem. Jo projektu vadītājs ir tas, kas reāli tur saprot līdz mielēm par kafijas iekārtām, kādas būs piemērotas, kādas ir prasības, ko klients grib pagatavot. Tur jau ir virkne vienkārši lietu, kas tev ir jāsaprot no tā klienta. Liekas, tā uzliksim kafijas automātu. Tas ir mana pirmā ideja. Vienkārši kur problēmu uzliekam. Jā, bet kādu jūs kafiju dzersiet? Jūs gribat dzert tikai vienu, jūs gribat divas, ir kafijas automāti divām tvertnēm. Tagad ir tur topā dekafinētās kafijas. Vai pienu kādu lietosiet? Dzersiet ar pienu vai bez? Piena augu pienu lietosiet vai nelietosiet? Varbūt gribat ar divām pienu tvertnēm, kur tev ir gan augu, gan parastais piens. Tur ir vienkārši virkne lietu, kas izsaka to, kādu iekārtu beigās tas klients lietos. Piemēram, es redzu to biroju tiešām tā kā dzīvokļu vai māju, ņemot vērā, kā IKEA vienkārši plaukst un zeļ, kā cilvēkiem patīk visi iekārtot savu mājas vietu. Birojā mēs dzīvojam visu laiku. Te, man liekas, tas potenciāls ir abnormāls, ko te nevar vēl ieviest un optimizēt. Ir tīpaši tā, kā tu ļoti pareizi pateici, kad mēs mēģinām sakārdināt tos darbiniekus, lai viņi nāk strādāt ofisā. Un tur jābūt ar argumentiem. Un tas nav tikai par papīru vairāk. Man liekas, ka tas jau ir jau to mēs vēl nerunājām vispār. Labi, tur jau ir vēl citi faktori. Viens ir tā darbinieku labbūtība, otrs, ka tur, protams, jaunā paudze, viņiem ir pavisam cits tur vērtības. Viņiem svarīgi vispār, ko uzņēmums, kādas viņu tur misijas, vīzijas tur un tā tālāk. Tā kā tas arī būtiski. Kaut kur es redzēju tur to kaut kādu vai mēmi vai video, par tām paudzēm, kad beigās jaunā paudze viņa intervē darba devēju, nevis darba devējs intervē darba darbinieku. Viņš atnāk tikai tevi nointervē, tikai es te strādāšu vai ne.
Lūk. Nu jā, bet jebkurā gadījumā tā labotības tēma, protams, viņa aug. Nu, ja mēs skatāmies tur kaut kādā periodā, pēdējo 10 gadu griezumā, skaidrs, ka tur ir diezgan daudz kas mainījies un darba devējs nodrošina arvien vairāk un vairāk. Nu, rūpēs ir bez visiem tur labumiem, ko tu vari apēst un izdzert. Tev ir tur viss neprūmi, tur telpas atpūtei, Xboxi, galda futboli, tur viss. Tā kā tu tādā mirklī, kad tu tā kā atslēdzies, tad tev aiziet, tu vari tur pilnībā tur aiziet kaut kādā tur nesaistīti darbu, savas domas patērēt un būt ar kolēģiem kopā. Kas ir tas kaut kādos pēdējos 5-10 gados, ko jūs esat mēģinājuši tomēr piedāvāt, bet nav aizgājis? Teiksim, top 3 tādas, nesauksim kļūdas, bet neaizgāja. Labi, tas nebūs vairāk saistīts tikai tieši to darba vidi. Tas, ko mēs mēģinājām palaist Covid laikā, ir privāta persona apgāde. Proti, tā doma, kas ir gan saistīts ar biroju, tā doma bija tāda, ka tāpatās cilvēks, viņš iet uz, darbinieks iet uz biroju, un tad viņš vakarā brauc mājā. Ko viņš dara? Viņš brauc caur lielveikalu un visu pērk. Tad mums bija tā vīzija, ka nav jābrauc uz lielveikalu. Mēs arī tiem darbiniekiem varam atvest preces, iekrāmēt bagažniekā, un viņš ir laimīgs. Un attiecīgi viņš netērē laiku, braucot uz lielveikalu, brauc mājā, pavada laiku ar ģimeni. Bija mums tāda platforma ērtadzīve.lv, neaizgāja mums tur. Droši vien tur vairāki faktori. Vienmēr jau var tādu vienu diez vai varēs nosaukt. Vai mēs pietiekami daudz veltījām enerģijas tam vispār. Pēc būtības. Jo tas ir kaut kas jauns, tu kaut ko palaidi. Tur jau ir tā vispār uzņēmē darbībā. Pēc būtības. Tu izdomā kaut ko jaunu, tu to palaidi, tad tu esi pareizi notestējis to vai nē. Tikai ir objektīvs viedoklis, to strādāja vai nestrādāja. Nešancē. Nešancē varbūt tāpēc, ka nebija kaut kāda virkni lietu izdarītas. Lūk, tā kā sievietes, kas strādā bankā, kurām mēs uz bagažniekiem aizvedam pārtikas preces, tur ikdienai nepieciešami ieliekam bagažniekā un viņi laimīgi brauc mājā. Tas projekts tikai nesanāca. Lūk, kas vēl tāds? Jā. Pirmkārt, jāsaka, baigi daudz mēs tos projektus netestējam, un lai mēs pateiktu, ka nosauc 3. Tas, kas ir aizgājis, ir tā telpu uzkopšana, kur likās, ka neaizies. Vienu brīdi likās, tā kā jāslēdz ārā. Mēs viņu sākām pirms 3 gadiem vai 4. 21. Kas tur ir tie pakalpojumā? Tikai ikdienas telpu uzkopšana. Vienkārši atnāk apkopējā, izkasts aizvāc un viss. Jā, tīri telpas, tā. Un redz, tas tā arī vienkārši atnāk apkopēji un viss izdara. Tur nav nekas vienkārši tā, mums arī likās sākumā. Tur ir uzkopšanas programmas, tur katram cik reiz nāk, ko dara, ko veic, cik reiz nedēļā, cik stundas, kurā laikā, lai pielāgots tas ir tam klienta, tam ritmam. Jā. Lūk, tā kā, bet jāsaka, ka diezgan arī, tas ir virziens, kas arī vienmēr būs. Viņš nekur nepazudīs. Jo, tu vari e-robotu palaist, bet traukus viņš tur nesakrāmēs trauku mašīnā vai nenomazgās, putekļus nenoslaucīs, kaut kas nesavāks, tur tās līdz miskarsts neiznesīs. Tā kā tas ir tas atkal, toalets papīra vienmēr patērēs, un telpas kopt vajadzēs. Rietumē Eiropā, jo Indijā neizmanto toalets papīru. Jā. Nē, bet tur ir sakrāli, kā sacīt, noteikumi. Jā, ok. Jā. Bet, es domāju, mums tuvākā nākotnē beig nemainīsies, vismaz Baltijas līmenī. Lūk, tā kā tas, kas vēl nav aizgājis, kas arī īstenībā nav saistīts tieši ar biroju privātu personu kafijas automātu nomu. Mēs gribējām palaist, gribās kafiju dzer birojā, dzer arī mājās.
Nu, tu esi pieredzis pie kafijas automāta biroja, gribētu mājās. Jā, izklausās loģiski. Labs kafijas automāts maksā, nu, jūra, teiksim, tāda mājā, tur kaut kāds E8, kaut 1200 eiro plus PVN vai nu, kaut kas tāds. Nu, tad nav maz. Kafiju dzert gribās. Nu, tad mums bija tā doma, ka fiksēt nomas maksu, iedodam iekārtu. Kaut kādi daži klienti mums tur bija. Mēs pat mēģinājām ar to ērtu dzīvi kaut kā izlaist. Ja tu iepērcies tur X summā, tad to kafijas automātu var lietot bez maksas. Un atkal tā ideja, manuprāt, konceptuāli nebija slikta. Jā, izklausās labi tiešām. Jautājums, ko mēs izdarījām nepareizi, lai viņi nenonāktu tur, kur viņai vajadzēja nonākt. Bet tas ir kaut kas varbūt ar tiem rituāliem saistīts, jo kafija vienmēr ir tas, vai nu ir dienas vai rīta rituāla sastāvdaļa. Un, ja tas vārds rituāls, ja tas nozīmē ka kaut kāda procedūra, kuru tev vajag izdarīt katru rītu vienu to pašu. Un iespējams, tu gribēji ieiet iekšā kaut kādā rituāla, nepieņēma. Varbūt. Jā. Nezinām, jā. Man pašam personīgi riktīgi patīk rituāls no rīta aizēja, ieslēdzis pogu, nolaidz kafiju un piespied pogu. Tad tu tas arī ir rituāls. Un tev ir melna kafija, super. Lūk, bet tas arī ir rituāls. Jā. Vēl kaut kas, vendings bija kaut kas tāds, ko mēs vienu brīdi tā kā vērtējām. Bet tur mēs diezgan ātri, jo tur pirmkārt tas tirgus ir gana piesātināts, tur ir daudz labāk pieredzējušāki spēlētāji. Bet tieši kafijas vendingā, jā? Nē, tieši uzkodu. Uzkodu, jā. Kafijas vendingā nekad nesaka nekāda. Jā, taisnība, jā. Tas ir un vienmēr tas ir tas, no tā uzņēmēja darbības puses, man liekas tā kļūda vienmēr ir tā, ka sēd un tā kā kaut ko izdomā, varētu, mūsu gadiem, varētu mēs kafijas vendingā iet. Jā, bet tur jau ir spēlētāji, tur jau viss sakārtots. Tā kā te bija Maxima, un te bija Rimi, un Lidls ienāca, un visi cool, un nevienam nav sliktāk, manuprāt. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi, jā, jo mēs ļoti daudzas idejas vienkārši noliekam plauktiņā. Jo bieži vien mēs ar kaut kādu tik unikālu to attieksmi, to jauno savu piegājienu vai pakalpojumu sniegsim, kas jau potenciāli tirgo ir, ka tā publika uzreiz, mēs nezinājām, ka kaut kas tāds iespējams. Mās komentārs, par ko tikko teici, par tām abonēšanas kastītēm, kas ir Covidā, tu teici, jūs it kā varētu piegādāt preces, jo tā bija viena no manām idejām, ko es arī tev gribēju patiesībā stāstīt, numur 4, bet ideja nevis tieši pārtikas produktu piegādi, bet attālinātiem darba ņēmējiem vest, kancelēs un biroju preces, tās, kas ir saistīts tiešām ar biroju. Un tiešām tur gan tie printeri un vispārējais. Bet jūs arī kaut ko tādu darījāt, ja? Mēģinājāt vest? Ar tiem attālinātiem darba ņēmējiem ir tā, ka tad, kad sākās viss tas Covid vilnis, tad, protams, tanī mirklī bija tā, kad visi strādā attālināti un darba devējs viņš tā kā nodrošina to. Tev jāturpina strādāt, mēs esam banka, reku tev darba galds, krēsls, tur dators, monitors, tur viss ir. Mājās tev jau tās biroja preču patēriņš, viņš nav. Viņš nav nekāds. Viss notiek elektroniski. Tā kā tādā biroja virzienā tur visticamāk nē. Diez vai varēs tur kaut kādu pakeģu katru mēnesi vai katru ceturksni vest. Tev vajag tur blociņu, pildspalvu, tur A4 paku. Tam es tā kā beigi neticu. Lūk, tas, kas gan notiek, ko kompānijas nodrošina, jo īpaši tajās nozarēs, kur visu vajag, tur viņi rūpējās par tiem darbiniekiem, kas strādā attālināti, jo tur darbinieks nāk un saka, klausies, es tik uz biroju nenāku. Kafiju nedzeru, tur ābols nēdu, uz labierīcībām nē, elektrību nē, kur ir tas, ko es tev esmu ietaupījis? Labi, es te bišķi pārspīlēju, bet idejas. Un tur ir uzņēmumi Latvijā arī, kas nodrošina darbiniekiem uz ikmēneša bāzes vienkārši kaut kādu labumu pakeģu. Vai tas ir tur dāvanu kartes, vai tas ir parasti tās ir kaut kāds dāvanu kartes, ko viņš var aiziet kaut kur izmantot. Lūk, nezinu, lielveikalā, ja tev vajag iepirkties, tad tu dabū dāvanu karti, tu aizēji uz to lielveikalu, iegādājies kafiju,
tad tu mājā viņu dzer vai tiek nodrošināts kaut kādas risinājumi, kas ļauj tev kaut kādās tur ēdināšanas vietās paēst. Un tur ir ļoti būtiski īstenībā. Šis ir labs topiks īstenībā vispār, ko darbiniekiem nodrošināt, jo pēc likuma tu vari 40 eiro uz darbinieku mēnesī norakstīt pārtikas produktus. Viss, kas ir ēdināšana, tā tālāk. Jo, ja mēs skatāmies vispār no tādas uzņēmējdarbības, no komerclikuma puses, tad pārtika ir ar uzņēmējdarbību nesaistītas izdevums, ar saimniecisko darbību, un tur ir pilnīgi citi nodokļi. Lūk, savukārt tas, ko tu drīkst darīt, vai norakstīt šīs pārtikas izmaksas uz darbinieku ilgspēju vai uz reprezentāciju. Un uz darbinieku ilgspēju ir tas, ko tu vari norakstīt. Tu 40 eiro mēnesī vai gadā ir 5% no kopējā bruto algu fonda, kas uzņēmumā ir. Lūk. Un tad tas oficiāli ir izdarāms. Un tas ir tas, ko daudz uzņēmumu dara šobrīd. Un tev kā uzņēmums izmaksā tos 40 eiro, tu viņu jau pako iekšā tādu jau labbūtības programmu. Lūk, un tad tas ir tas, kas tiem attālinātiem darbiniekiem parasti tiek nodrošināts šīs kompānijās. Vai tur ir tas kaut kāds formāts, kad varētu ik mēnesi sūtīt kaut kādu package attālināti esošam darbiniekam? Tad tur būtu bišķiņ arī jāpapēta, kas ir tas, kas viņam ir nepieciešams. Un tur vienkārši darba ikdienā attālinātā darbā, es domāju, tur būtiski atšķirās, kas kuram ir vajadzīgs. Tā kā šis laikam ir tas, kas pirmais laikam varētu būt, kur es neveltītu enerģiju, ja godīgi. Ja runa ir par preču pieredzi. Tas, kur es veltītu enerģiju, kad, kur jūs varat pie mūsu kompānijas dabūt tur saviem darbiniekiem katram 40 eiro dāvanu karti mēnesī. Mēs jums godīgi viens rēķins, jūs izdalat atlaižu kodus. Un darbinieki nāk un iepērkās. Un neatkarīgi no tā, kur viņš ir Latvijā, mēs aizvedam. Jebko, kas ir, ko viņš ir ielasījis tajā groziņā. Man liekas, ka tāds nākošais virziens, ja mēs runājam par darbs kā māja vai man dzīves vieta, būtu arī tādi biroji, kuros ir iespējams arī ļoti kvalitatīvi palikt par nakti. Es domāju, reāli 3-4 dienas. Tu aizstrādājies līdz 12, tev 6 jau ir jāceļās augšā. Tu vienkārši ceļā būs iztērējis vēl 2 stundas mašīnā, vēl dirnot. Protams, ja nav bērni un nav sieva, kas gaida, tur ir bišķiņ savādāk. Varbūt to sievu arī var tepatās, drīzāk atbraukt pie tevis uz darbu, un tur ir normāls, smukas istabiņas, varbūt pat 2 istabu kaut kāds pasākums, kas ir piekabināts klāt jau tam ofisam, kur tu jūties tiešām mājās un kur tu vari restartēties. Zin kā, ja godīgi, tas izklausās nedaudz tā kā bija padomju laikos, kad bija šīs pilsētiņas darbinieki uzbūvēja rūpnīcu apkārt mājas, daudz dzīvokļu, un vispār tas pats modelis. Tā radās ciemati. Tieši tā, diezgan daudz Latvijā ciemati. Bet kaut kas tur ir tajā modelī. Tas nenozīmē, ka tev tur jādzīvo visu mūžu, bet... Ja mēs runājam par tādām darbinieku ērtībām, protams, kad es arī to novērtētu pavisam noteikti. Tev pavisam noteikti ir reize gadā, kad tu, vismaz viena reize gadā, kad tu izej no biroja, tu nezini, 10. Kāpēc tieši jāiet ārā 10? Tu vari vienkārši, aizej uz to atpūtas telpu. Ja tu vari kā cilvēks iet dušā, un no rīta tu nepavadi ceļā. Labi, ja tu dzīvo tur 15 minūšu braucienā, tas savādāk. Bet man liekas, ka vismaz mums Latvijā tas nav nenormāli raksturīgi, ka tagad visi meklē to darba vietu, kas tagad ir tuvāk mājai. Ja? Viņš atrod to darba vietu, kur viņš ir piemērots.
Un, ja ir tuvāk mājai, riktīgi super. Ja tev ir tur izvēles iespējas, noteikti paņems to, kas tuvāk mājai. Mums kolēģi ir vietas, brauc tur, nezinu, no Raganas, no Ādažiem, tur, nezinu, no Ozolniekiem. Nu, tā kā... Nē, nu ir arī no Valmieras, kas brauc katru dienu uz darbu uz Rīgas. Jā. Diezgan. Tā ir vesela dzīve tajā mašīnā. Varbūt tur printeru vajadzētu arī piegādāt. Jā. Tas varētu būt tā, aprīkotie traileri, tādi, ko pie mašīnām piestiprina, birojas tev ir. Jā, tu uzreiz jau netēļ laiku. Aizbrauc, kur vajag, iekāp birojā. Pie mājām nolaidz biroju un viss. Bet, jā, atpūtas telpas, es domāju, tur pavisam noteikti kompānijām tas ir būtiski. Cik palikt pa nakti ir forši un droši vien daudz tādu iespēju neizmantotu. Bet, ja būtu izmantot, tā ir tā pati tur power nap istaba. Jā. Tas, es esmu tur lasījis par to, ka ir tur kompānijas Amerikā, kur viņi tā kā liek sev darbiniekiem iet tos power naps veikt. Jā. Jo tur tā produktivitāte esot tur absolūti citā līmenī. Tev pat nav jāaizmiegt. 15 minūtes, tev jābūt klusumā, tā kā viss relaksēs. Bitis ofisā Rīgā ir powernap istabiņa. Ļoti amizanti izskatās, ja tā gulta izstāsta kā tāda reāli milzīga, divvietīga, aizdomīga divvietīga. Jā, kāpēc? Pāros arī powernap. Kāds cits arī varbūt grib pagulēt, taču arī jādalās. Bet, jā, tās napa kultūra diezgan būtiska priekš tās efektivitātes darbam. Pēdējā ideja ir par dekorēšanu, jo diezgan daudz arī privātu mājas tiek dekorēts uz Ziemassvētkiem, ir ballītes, ir svētki, ir atlaišanas, pieņemšanas darbā. Labi, atlaišanas mēs nesvinēsim, bet vienalga kaut kas var notikt. Un tā vides mainīšana varētu būt kaut kāds labs varbūt virziens. Ko jūs darat tajā virzienā, vai jums nav dekorēšanas lieta? Mēs baigi nedaram neko daudz tādā virzienā. Tik cik mēs iekļaujam sortimentā tur tematiskās preces, tad, kad tuvojās kaut kādi svētki. Ja godīgi man pat būtu tagad jāiet, un tad jāskatās pašam mājaslapā mūsu un Hestio. Kas? Ir baloni vai nav. Bet, tad, kad tuvojās kaut kāda Ziemassvētki, tad mēs tur iekļaujam egles tur un kaut kādas tur rotājums tā tālāk. No tiem rotājumiem patiesībā tā ir liela ņemšanās. Tur visu tu sakarināt pie katra tā stūra, tās virtenes, tas ir baigais darbs. Jā. Tas ir, es piekrītu. Un... Vai tur ir tirgus? Droši vien, kaut kādā mērā, jā. Kāpēc man tā ideja radās, jo es vienkārši dzirdēju citos ASV podkastos jauni džeki, tur 20 gadnieki iet pie mājām konkrētā rajonā un saka, tur Ziemassvētku laika mēs no ārpus fasādi jums izdekorēsim, atvedīsim visus rotājumus un pēc tam arī noņemsim, kad mums būs patiesībā laiks. Es domāju, ka viņi maksā par gan izēku abonēšanas sistēmu, izvēlēs dienā kaut kāds fiksēta summa, par uzstādīšanu, noņemšanu pa brīvu, un tad attiecīgi tas modelis varētu būt ofisiem. Iedomājies, tu arī izveido ļoti foršu, labu, uzmanību pievērsošu fasādi savai mājai, tu pievērs tādā veidā uzmanību. Kaut kas tur varbūt arī ir. Tas bišķi vairāk nekā eglis. Tas tāds, ka tiešām uztaisīt tādu Ziemassvētku ciematiņu. Jautājums, cik vispār kompānijas ir tādas, kas nenormāli kaut ko dekorē? Man liekas, ka Rīgas satiksme. Tas vienīgais, tos tramvajus redzu, tie ritīgi tur ir atspērušies. Redz, Rīgas satiksme, labi. Varbūt pietiekami. Tā man ir pirmā asociācija, dīvainā kārtā, tiešām. Jā. Bet tā, ja tev būtu šitāds te virziens, ja tur būtu, nezinu, vajadzētu aptaujāt. Ja tur ir, Latvijā ir kompānijas, kas to nodarbojās, tad, un ir kaut kāds pieprasījums uz sezonas, sezonalitāti kaut kādu tur iedrošina uz Ziemassvētkiem vairāk. Tikai sezonāli, jā.
Nē, tad es izvērtētu to. Jā. Jo, mūsu kompānijas Hestio uzdevums ir vienkāršs. Tā, lai jebkurš mūsu klients, lai viņam dzīvi padarītu vienkāršāku un ērtāku. Un, ja šis ir vēl kaut kas tāds, ko mēs varam nodrošināt, tad fine. Tikai mums jau dažādi tie pieprasījumi. Tur ik pa brīdim nāk, tur zvana, klausties. Mums uz 8. mārtu varat pavāru atvest, tur, lai uztais meitenēm tur brokastis. Jā, šitā. Tas tā pa idejām vēl, ja mēs runājam. Tas būtu forši. Es domāju, dāmas būtu ļoti priecīgas. Jā. Vienīgais tev vajag 100 pavārus uz vienu dienu gadā. Jā, tas ir jums ir jāizdomā loģistika. Jā. Lūk. Un par to, vai mēs varētu izdekorēt, tāds nav bijis, bet šito arī es paņemšu līdzi. Jā. Tas varētu būt kaut kas tāds, kur varētu papētīt. Ar visām šitām idejām ir diezgan vienkārši. Mūsu gadījumā mums ir virkne ar klientiem, datu bāze, mēs vienkārši uztais aptauju, saprotu, 3% atbild, ka metam ārā. Man liekas, tā dekorēšana, fasāžu dekorēšana tieši ir forši ar to, ka tavs showrooms, jeb tā tavējā reklāma ir jau konkrēta fasāde, kas ir visiem redzama, pieejama, un tad līdz ar to cilvēki var painteresēties, kur tu to esi dabūjis. Tas varētu būt forši. Jo, ir daudz pakalpojumu, kurus tu nespēji novērtēt, jo vienkārši tie neeksistē vizuāli. Un tikai tad, kad tu redzi, ak, Dievs, tas tiešām ir forši. Tas showroom princips no IKEA, ko varam mācīties. Varbūt tev ir kaut kāda ideja ātrā uz beigām, ko tu pats esi domājis, vai tavā sarakstiņā 50 biznesa ideju, varbūt vienu tu vari padalīties. Viena ir ātrā, jo man idejas rodās tikai tad, kad pārsvarā tur saskaries ar kaut kādu problēmu. Un tad, ja tāds ir jau izdomāts, tad riktīgi labi, un tas nav nekas tur ģeniāls, bet es saskāros problēmu. Mēs savarējām tur mašīnu, un viņu vajadzēja evakuēt. Man ar evakuātoru atveda atbrauc ar evakuātoru pakaļ mašīnai. Pēc tam pašā dienā cits ar evakuātoru atveda nomas mašīnu. Tā bija viena lieta, kas tad es sāku meklēt, un neatradu nevienu auto evakuācijas kompāniju, kas arī nomā mašīnas vai otrādāk. Kas ir viens virziens, nesaistīts varbūt ar birojiem tieši. Kā tev šķiet? Ir tāds? Man bija pagājušā vasarā aktuāla tēma, ieslēdzās mašīnā atslēgas, un es nebiju vispār tuvu Rīgai, bija kaut 150 km. Paldies Dievam, es biju blakus hoteliem vienam, bet man bija jāpaliek piespiedu kārtā tur tajā viesnīcā, nebija plānots. Un tikai bija iespējams tas atslēdznieks nākamajā dienā uz kaut kādu konkrētu laiku. Bet, ja atbrauktu evakuators, atvedot jau automātiski mašīnu, kas man uzreiz būtu, un pēc tam mēs nomainamies, un es braucu mājās ar atvesto nomas mašīnu, es teiktu, galīgi nav slikts piedāvājums. Jā, vispār interesanti, kāpēc tas nav tāds. Jo tas, un to visu sēdz apdrošināšana. Jā. Turklāt apdrošinātājiem sanāk tā kā divreiz dārgāk. Kā viņš ved nomas mašīnu ar evakuātoru, kas ir ārpakalpojums. Tad ir ārpakalpojums, kas brauc pakaļ tai mašīnai. Jā, taisnība, jā. Lūk, tas man tāds iešāvās prātā, viens virziens. Tas droši vien tāds blakus pakalpojums apdrošinātājiem varētu būt. Vai tu domā no nulītes uztaisīt tādu? Viņš varētu visticamāk būt pakalpojums, ko tirgo apdrošinātājiem. Jo diez vai tur situācijās mēs tur tādu privātu personu, viņi tāpat savu apdrošinātāju. Varbūt ir kāds, kas, man nav tur kasko, bet es tagad atbrauciet pakaļ un atvediet nomas mašīnu. Lūk, tā kā tas bija tāds viens virziens, un vēl viens bija arī ar auto saistīts. Bet varbūt tāds kaut kas jau ir. Proti tiem, labi, īstenībā nav runa tikai par Rīgas centra iedzīvotājiem,
būtu riktīgi labi risinājums, kas ļauj tev redzēt, kur ir brīvas vietas, lai noparkotos. Jā, es tieši par to iedomājos. Un jautājums, protams, vai tu vari aizņemt viņai kā? Kur atkal? Es kaut kad vienkārši braukāju pa galeriju Rīga, kaut kāds 15 minūtes, nekur nevar nolikt. Beigās, protams, aizbrauc līdz mājām un atnāca kājām pakaļ. Bet kā mums tik tehnoloģija attīstība ir tādā līmenī, būtu jābūt iespēja redzēt kaut vai, kur ir kaut kādas tie zaļie laukumi. Pat ja tu aizbrauc un nepaspēj, tev vismaz ir kaut kāds tas virziens. Tā forša ideja. Es pateicu, bet tieši precīzi par to bija iedomājies, par šitādu ideju. Un es arī domāju tā tehniski, kā to varētu atrisināt, bet, ja tu redzi 3 zaļos laukumus, un tev lielāka iespējamība, ka būs vismaz viens, ka tu atbrauksi, būs brīvs. Bet tas droši vien kaut kas ar video novērošanu uz tām ielām, bet tā jau būtu tā tehniskā sadaļa. Bet tas ir ļoti, man liekas, svarīgs. Tas ir tas, par ko būtu cilvēki gatavi maksāt. Es pavisam noteikti būtu gatavs maksāt. Tur, nezinu, ja veizam būtu tāda iespēja un būtu jāmaksā tur, nezinu, 15 eiro mēnesī vai 10, whatever. Es viņu izmantotu. Tas ir reāli. Absolūti. Bet vispār ar tām stāvvietām Rīgā pašlaik ļoti, ļoti izplatīti ir visas tās neapbūvēto teritoriju, mazās stāvvietiņas. Kā tev šķiet, turpmāko 10 gadu laikā mēs pāriesim uz daudzstāvu stāvvietām? Jau vajadzētu tuvāko 10 gadu laikā pārēt, lai vienkārši centrā mazāk mašīnu. Tas cēloņi vairāk. Jā. Zini kā, centrā ir viena daudzstāvu stāvvieta, kas ir pie Ģertrūdes baznīcas. Jā. Un viņa nekad nav pilna. Tā kā, kur atkal? Mums jau ir viena daudzstāvu stāvvieta. Tur var, ja kādreiz gribās, var uzbraukt vienkārši augšā, līdz pašai augšai. Vasaras vakarā tur var forši pasēdēt vienkārši uz mašīnas kapota. Tā laba ideja. Jā, pēdējā stāvā nav jumts? Nav jumts, tu skatīties uz Rīgas panorāmu no mašīnas. Jā. Tur vienkārši viss jumts redz, sēd, saule, riet, fine. Lūk, un tur augšā vispār nav mašīna. Un tagad tu uzbrauc pašā augšā, tur nestāv mašīnas. Tur varētu basketbola laukumu uztaisīt un varētu izīrēt. Starp citu. Jā. Reku vēl viena ideja. 8. šodien. Es ceru, ka tie klausās, kam tā stāvvieta ir. Nē, es domāju, ka mēs paši varētu aiziet pie tās stāvvietas īpašniekiem un pateikt, ka jums vienmēr ir tukša pēdējais stāvs, izīrējiet mums pēdējo stāvu pa tik un tik mēnesī. 100 punkti mēs varētu atrast basketbola cienītājus, jebko tajā 5. stāvā uztaisīt. Tur perfekts parkings. 4. stāvā. Un jāparunā ar VF, Jānis Blums, man pazīstams. Viņš varētu tur pēc tam uztaisīt tur hype. Kaut vai, jā. Savākt naudu, uztais apkārt tīklus, lai nelido bumbas uz mašīnām. Jā. Mums jau vajadzētu ar tevi kaut hokeju vai inlaini kaut ko. Tas mēs arī. Esam spēlējuši hokeju kopā. Jā. Tā. Forši, šī 8. ideja jau sanāca. Kaut kas jau izveidojās. No parkingiem Rīgā. Forši, labi, Gustav, paldies tev liels. Paldies tev. Mēs aprobežojamies ar 8 idejām. Šodien diezgan bagātīgi. Cerams, ka dārgiem skatītājiem kāda ideja aizķersies. Tā kā lūdzu ierakstiet arī komentārā, ja jums ir kāda no šīm idejām patikusi, vai jūs jūtat, ir vēl kaut kādas idejas, kuras jums pašiem ir izveidojušās no mūsu runātā. Paldies, kad skatījāties, klausījāties. Paldies par uzaicinājumu. Yes. Čau. Paldies, ka skatījāties mūsu podcastu 1000 biznesa idejas. Mans vārds ir Viesturs Meikšāns, un šodien mūsu viesis bija Gustavs Dreimanis. Šodien mēs esam kopā ar Gustavu apskatījuši 8 jaunas dažādas biznesa idejas. Kopā tas jau ir 62. Tad ir kopā pa visiem mūsu 11 raidījumiem tās 62 idejas. Ja jūs gribat tās noskatīties visu pēc kārtas, sākat no pirmā raidījuma un pēc tam klausaties visu pēc kārtas. Iespējams, kāda no šīm biznesa idejām būs tieši jūsējā. Sekojiet mums Spotify, Apple podkastos un YouTube. Tiekamies nākošreiz.